Sēdieties, mīļie draugi. Kā jau tas, es gribētu teikt, ir pierasts, ka tad, kad mēs izgājām cauri lielajai tēmai par Dievu un mēģinājām vairākās lekcijās par to runāt un domāt, un atcerties, vienā brīdī paņēmām apustuļu ticības apliecības pirmo daļu, lai apskatītos uz to, nu, to pārdomu gaismā, kas mums ir bijušas tā arī šajā reizē, pēc tam, kad esam pāris reizes jau runājuši par Jēzu Kristu un par viņa personu, par viņa sludināto, par to, kas un kāda būtība tajā mums atklājas, mēs esam paņēmuši atkal ticības apliecības daļu, kas attiecas uz Kristus personu, un apskatīsimies kopā, ko šie jēdzieni nozīmē, kā mēs tos mūsdienās 21. Gadsimtā varam interpretēt, ko mēs tur varam saprast, ko nevaram. Un tātad es ticu uz Jēzu Kristu, Dieva vienpiedzimušo dēlu, mūsu kungu, kas ieņemts no svētā gara, piedzimis no jaunavas Marijas. Un, kā jau tas tā lieliski ir sakrits, mēs esam ļoti tuvu arī Ziemassvētku laikam, kur šīs tēmas ir arī aktuālas mūsu kalendārā un varētu sacīt virmo gaisā. Mums nav tādu priekšlasījumu, ko lasīt no lapas, tā būs atkal vairāk tāda mūsu abu ar Linārdu diskusija. Es varbūt piesēdīšu, es ceru, ka jūs mūs tāpat redzēsiet un dzirdēsiet. Un kā jau jūs redzat, pāris šie atslēgas vārdi šajā nosacīta tēzē vai šajā ticības apliecības daļā ir pasvītroti, kam mēs gribētu mazliet vairāk šovakar pievērst uzmanību. Kā jau sacīts, mēs baznīcā ticības apliecību atkārtojam faktiski katru svētdienu, nu jāsaka, gadu tūkstošiem ilgi, jo konkrētā ticības apliecība tādā versijā, kāda tā ir, ir apmēram no 6. Gadsimta. Tātad gadu simtiem ilgi mēs atkārtojam šos vārdus, šo tekstu. Jautājums ir, ko mēs ar to saprotam, kas notiek mūsu galvās, kad mēs šos vārdus sakām, kādas schēmas ir tajās mūsu galvās, un atcerieties, mēs jau runājām par to, ka mums pašiem neapzinoties, mums pašiem neviļus galvās jau ir ļoti konkrētas schēmas, un viena no tādām fundamentālām schēmām, kas ir mūsu galvā, ir helēnisma, jeb platonisma piedāvātā duālā pasaule, kur ir tātad neredzamā, ideālā ideju pasaule, kurā beigās ir ielikts dievs un visas garīgas būtnes un tam līdzīgas lietas, kuru mēs tradicionāli apzīmējam ar vārdu debesis. Un tad lūk ir šī pasaule, kāda nu tā ir, nepārāk veiksmīga, nepārāk laba, kurā ir visādas problēmas. Un tad šī duālā pasaule ir tas rāmis mūsu galvā. Un tad atcerties, mēs runājām, ka šādi senais cilvēks, jeb Dieva atklāsmi piedzīvojušais cilvēks, vismaz vecajā derībā noteikti nedomāja šādās kategorijās, ka tas drīzāk lūk ir helenizācijas rezultāts. Un man ir aizdomas, ka tad, kad mēs runājam par to, ka Jēzus Kristus ir Dieva vienpiedzimušais dēls, mūsos automātiski atkal ieslēdzās tā duālā schēma, un Dievs ir kaut kur tur, tajās debesīs, tajā neredzamajā, smalkajā, garīgajā pasaulē, un tad vienā brīdī kaut kā tas tā nonāk uz zemes un iemiesojas Jēzus ķermenī, Jēzus miesā, un tāpēc viņš ir vienpiedzimušais dēls. Bet es gribētu jums
piedāvāt varbūt mazliet tādu piezemētāku vai tādu realistiskāku vai tādu mūsdienīgāku skatījumu. Tā, kā es mēdzu to skaidrot un stāstīt iesveic mācības nodarbībās. Kāda veida realitāti ticības apliecība mēģina aprakstīt un izstāstīt? Proti, šaubu nav. Jēzus personā pirmie viņa sekotāji, pirmie viņa mācekļi piedzīvoja paša Dieva klātbūtni. Ko tas nozīmē tehniski, ko tas nozīmē filozofiski, es pat šobrīd neņemos spriest, bet šī izjūta, šis reālais pārdzīvojums, ka esot kopā ar Kristu, mēs beidzot sapratām, kāds ir Dievs, un ne tikai sapratām, bet to piedzīvojām tik spilgti, ka tas pārmainīja mūs, tas padarīja mūs par citādiem cilvēkiem. Šis pārdzīvojums un šī pārliecība tika mēģināta izteikt šajā vārdu salikumā, ka ja jau Jēzu mēs piedzīvojām paša Dieva klātbūtni, tad tur ir atrodama paša Dieva būtība. Šajā cilvēkā mēs sastapāmies un piedzīvojām paša Dieva būtību. Jēzus ir Dieva vienpiedzimušais dēls. Un tas jautājums, kuru es provokatīvi mēdzu jautāt cilvēkiem, kāpēc dēls? Dievam bija arī meita? Vai kāpēc Jēzu nesauc par Dievu brāli? Vai kāpēc Jēzus savukārt Dievu nesauc par savu onkuli? Kāpēc tur tiek lietots šis tēls? Proti, mēs zinām, Jēzus konsekventi runā par Dievu kā par tēvu, un par Jēzu pašu mēs runājam kā par Dieva dēlu. Un tas mans piemērs, ko es mēdzu sacīt, ir, es ceru, ka jūs esat redzējuši varbūt kādi klātienē, bet kādi varbūt vienkārši televīzijā, ka dažkārt no slaveniem cilvēkiem mēdz izgatavot tādas vaska figūras, kas ļoti līdzinās šiem slaveniem cilvēkiem. Ja? Zinat šādu. Faktu ir tāds vaska figūra muzeja, kur visādi slaveni aktieri parasti tiek uztaisīti tik smalki no vaska, ka pat grūti atšķirt, kurš ir kurš. Un tad varbūt esat dzirdējuši, ka, piemēram, tāds amerikāņu aktieris kā Arnolds Švarcnēgers mēdz izjokot tos muzeja apmeklētājus. Viņš nostājas pats blakus tai vaska figūrai, un cilvēki tur staigā un pa to muzeju, un tā jāre, kur ir Švarcnēgera figūras, un pēkšņi vienā brīdī viņš sakustās, un tad viss pārbīstās, jo tik dzīvīgas izskatās šīs vaskā veidotās figūras. Un tajā pašā laikā mēs saprotam, viens ir vasks pēc būtības, otrs ir cilvēks pēc būtības. Ja? Lai tur Švarcnēgers nostātos blakus, varbūt būtu jāpieiet ļoti tuvu, lai saskatītu atšķirību, bet atšķirība ir fundamentāla, pat ja viņa ārēji izskatās ļoti līdzīgi. Un tad es vienmēr saku tā, un tagad iedomāsimies, un tas ir tikai, draugi, hipotētisks piemērs, lai labāk būtu saprotams. Iedomāsimies, ka Švarcnēgers ir aprecējies ar melnādainu sievieti, un viņiem ir piedzimis mulats. Šokolādes krāsas bērniņš ar melniem sprogainiem matiņiem, kurš ārēji, nepavisam taču nav līdzīgs Švarcnēgeram, vai ne? Piekritīsiet. Bet pēc būtības viņš ir Švarcnēgers, jo viņš ir viņa bērns. Viņš ir viņa dēls. Tad lūk, tas, manuprāt, tā ir tā realitāte, kuru Jēzus sekotāji mēģina ielikt šajos divos vārdos, ka Jēzus ir Dieva dēls, jo viņā mēs piedzīvojām paša Dieva tuvumu, paša Dieva klātbūtni. Un tas efekts, kā tas mainīja mūsu dzīves, tas ir tik spēcīgs, tas ir tik jaudīgs,
ka skaidrs tas nav vienkārši, nu, ka mēs satikām tādu foršu cilvēku savā dzīvē, viņu sauc Jēzus. Nē, nē, tas efekts ir tik liels, ka ir pilnīgi skaidrs, tas ir paša Dieva darbs pie mums. Tas ir kā Dievs bija ienācis mūsu dzīvēs, kā Dievs mūsu dzīvēs bija darbojies. Bet tā tradīcija, un tur man jājautā Linardam, vai vismaz mēs par to runājām, tā tradīcija tādā vēsturiskā kontekstā, kādus dēvēt par Dieva dēliem, tā pati par sevi nav nekas unikāls. Vai ne? Es saprotu, ka tas ir tāds izteiksmes veids, kā pasacīt, ka tas, ar ko mēs sastopamies, tas ir kaut kas īpašs. Nu jā, tas ir tajā laikā ļoti izplatīts veids vai metafora vai tā valoda, kādā veidā cilvēki pasaka, ka lūk, viens šis cilvēks ir kaut kādā veidā ļoti īpašs, ka viņā ir šī Dieva klātbūtne, viņā ir šī tā izjūta, ka viņā ir kaut kas vairāk nekā tikai parastam cilvēkam. Mums ir jāsaprot, ka tur, kur mēs sastopamies ar tādiem jēdzieniem kā Dieva dēls vai, piemēram, tur pat tālāk mūsu kungs, dēls, tas nav kaut kas ļoti unikāls tikai saistīts ar kristietību. Mēs varam atrast arī pirms Kristus gadsimtos Babilonijas vai citās reliģijās šīs te vai eģiptiešu uzskatos, kur piemēram faraons ir Dieva dēls. Piemēram, ļoti interesants ir tas, ko es savukārt iesveicu mācībās kādreiz stāstu par to, ka patiesībā kristieši viņi paņēma tos titulus, ko vienā normālā kārtā izmantoja, lai apzīmētu, piemēram, Romas imperatoru. Jo Romas imperators bija tas Dieva dēls, tas, kurš ir saistīts ar Dievu, viņš ir bez maz vai Dieva atspūgs un visu, ko viņš dara, tas ir tā kā pat paša Dievu griba, vai, piemēram, tas pats kungs, vai ne, arī kungs ir imperators, tas ir viņš, tas ir tas, kas stāv pāri visam. Un kā es iesveicu mācībās, kādreiz smejos, tas būtu apmēram tāpat kā, proti, ka kristieši sāk šos titulus apzīmēt ar šiem tituliem Jēzu, tad noteikti daudz acīs vai ausīs, tas izklausies ļoti dīvaini. Tas būtu apmēram tāpat kā 1979. Gadā, piemēram, paziņot publiski, ka es esmu ģenerālsekretārs. Ziniet, ja tu tā paziņot, tad visticamākais tu nonākt vienā mierīgā iestādē un tur pavadīt kādu vaiciņu, tāpēc, ka nav cita ģenerālsekretāra kā tas, kurš, kā zināms, bija tur, kur viņš bija. Līdz ar to, patiesībā arī aiz šiem te tēliem es pilnībā Kasparam piekrītu šī te izjūta un pieredze un pārdzīvot pa Dievu klātbūtni, un tas ir viens. Bet otrs arī ir, ka ar šiem tēliem, ar šīm metaforām, kristieši gribēja pasacīt, ka tas spēks un tā vara, kura ļauj kādu saukt par Dieva dēlu un kungu, ir nevis tā vara, kas ir vienam imperatoram, bet tā ir mīlestības vara. Tā ir tā piedošanas, tā ir tā nevardarbības vara. Un tas ir vēl kaut kas, ko kristieši ierakšajos, senajos, ejošajos, visiem pazīstamajos tēlos, jo es jau gribu piebilst, ka tad, kad notiek, teiksim, tad, kad nāk, nu var sacīt tā, nu jauna reliģija, piemēram, teiksim to tā, tad ir ļoti svarīgi, vai viņa spēj ar savu jauno saturu piepildīt tās vecās struktūras, kas cilvēkiem ir parasts un ierasts. Vai viņa spēj ar savu jauno, bieži vien pilnīgi, pa 180 grādiem citādāko jēgu piepildīt tos vecos tēlus, tās vecās metafors, tos vecos vārdus. Un jāsaka, ka tas bija tas, kas notika šajos te pirmajos kristietības veidošanas gadsimtos. Jā, piedod, man ļoti uzrunāja tā ideja par ģenerālu sekretāru. Proti, mēs varbūt kā kristīgi cilvēki dzirdot to, ka tajā laikā jau bija visvisādi dievu dēli, tajā laikā jau bija visvisādas, taiskaitā piedzimšanas no jaunavām, tajā laikā bija visvisādi kungi. Mēs varētu tā mazliet sākt bažīties, ka, nu,
nu, izklausās, ka tie kristieši, nu, viņi neko jaunu nevarēja izdomāt, tā sakot, un tad viņi tur paņēma kaut kādas tādas jau vecas, visiem sen zināmas lietas. Bet es domāju, ka tas, kas tur notika, ka kristietība piedāvāja alternatīvu. Ka lūk, un kāpēc es par to ģenerālsekretāru, ja? Nu lūk, jūs vai mēs visi esam pieraduši domāt, ka ģenerālsekretārs ir tāds un tāds un tāds. Bet ziniet, īstais ģenerālsekretārs ir šāds. Ja? Vai mēs esam pieraduši domāt, ka Dieva dēls ir tas un tas un tas? Bet ziniet, īstais Dieva dēls ir tāds un tāds. Ja? Vai mēs esam pieraduši domāt, ka kungs ir tas un tas vai tāds un šāds? Bet īstais kungs, lūk, ir Jēzus. Tas, kas atklājas caur viņu un viņā. Kad valoda tiek lietota tā, nu, kuru tajā laikā visi saprot. Ja? Tas ir loģiski. Tāpat kā mēs šodien mēs lietojam visiem saprotams vārdus, jēdzienus, mēs neizgudrojam kaut ko nevienam nesaprotam un nezinām. Mēs lietojam to valodu, kas ir mūsu rīcībā. Bet mēs piedāvājam jaunu saturu. Un tas bija tas, kas notika kristietībā. Un šie jēdzieni jau nebija pazīstami tikai varbūt kaut kādās tur apkārt esošajās reliģijās vai Romas kaut kādā impērijas kontekstā. Tajā pašā vecā derībā, tad, kad Dāvids tiek runāts par ķēniņu, arī uz viņu Dievs saka, tu esi mans dēls. Vai ne? Tā kā tas ir šajā arī vecajā derībā ļoti pazīstams veids, kā mēs pasakam, ka šis cilvēks ir īpašā veidā savienots ar Dievu vai nešo Dieva svētību un klātbūt. Tas, kas varbūt ir mazliet problemātiski, es domāju šobrīd, ir, ka mēs nevienmēr vairs izmantojam šīs metaforas tagad. Nevienmēr šīs metaforas mums pirmās nāk prātā, kad mēs gribam pasacīt, bet kas ir tas, kur es šo svētību redzu kādā cilvēkā vai kādā lietā vai kādā notikumā. Un mēs nevienmēr uzreiz sakam, ka lūk, es redzu tur Dieva dēls vai kungs. Un tāpēc droši vien mums ir ar milzīgu pietātu un cieņu jāturpina lietot šīs kristietības rašanās laikā esošās metaforas un vienlaicīgi jādomā, kā izteikt to tagad. Kas ir tās varbūt kaut kādas jaunās metaforas, kuras var novikt līdzā šīm senajām, šīm tradicionālajām? Un atkal jāsaka, tā kā mums lielākai daļai šie jēdzieni ir sveši, tādā nozīmē, ka mēs neizjūtam dabiski, kā tad tas izskanēja tajā laikā, kas ar to bija domāts tajā laikā. Mēs viņos ieliekam kaut kādas savas fantāzijas lielākoties iekšā. Tad mēs arī neizjūtam bieži vien to nosacīto radikalitāti, to nosacīto jauninājumu, ar kādu kristieši nāca un lietoja šos vārdus. Ja? Piemēram, tas pats, kā es nu pats sacīju pirms mirkļa, ka Jēzus konsekventi runāja par Dievu kā par tēvu. Un atkal, mēs varam domāt par Dievu kā par tādu augstāko, visaugstāko spēku šajā pasaulē. Un ja cilvēkiem jautātu dažādos laikmetos, kā jūs saprotat augstāko spēku, kā jūs saprotat augstāko varu šajā pasaulē, kāda ir jūsu attieksme pret augstāko varu, tad dažādos laikmetos attieksme būtu dažāda. Es pat sacītu pat šodien, ja mēs jautātu, nu, kas tad ir, kam tad, nu, kā es mēdzu provokatīvi jautāt dažkārt, kam Latvijā pieder augstākā vara? Jūs zinat, kam? Saskaņā ar satversmi tautai, bet mēs šo varu esam deleģējuši kam? Saimai, politiķiem. Un ko mēs domājam par politiķiem? Visu to labāko, vai ne? Loģiski. Nu tad te arī mūsu attieksme pret augstāko varu. Ja? Un saprotiet, ka tu to pēkšņi tā saproti, ar kādu attieksmi, tas cilvēks parastais, tas cilvēks mazais, ar kādu attieksmi viņš domā par tiem, kas ir tur augšā, tur tajās varas pozīcijās, tu saproti, tur nekad nekas labs nav bijis. Un pēkšņi nāk Jēzus
Un viņš par šo augstāko varu runā kā par tēvu. Nu, tas ir vienkārši apvērsums. Ja? Tas ir vienkārši apvērsums, kā vai tiešām mēs drīkstam sagaidīt no augstākās varas, no šī visaugstākā spēka, ka tas pret mums attieksies, kā tēvs attiecas pret saviem bērniem. Ja? Un tas ir tieši tas, ko mēģina pateikt arī šis teksts, ka Jēzus, jā, viņš ir Dieva vienpiedzimušais dēls. Dievs visu savu labvēlības, tēva, mīlestības attieksmi pauž caur savu dēlu. To izpauž šajās attiecībās. Un tad mēs varam lasīt vēstulē Kolosiešiem, ka Kristus ir neredzamā Dieva attēls. Ka Kristu lapa tika mājot visai Dieva pilnībai redzamā veidā. Ja? Kur tieši tāpēc šī saikne caur šo radniecisko metaforu, caur šo radniecības metaforu, tiek ļoti skaidri izteikta. Ja Dievs ir kā tēvs, tad Jēzus ir kā viņa dēls. Tur atklājas tā ciešā saikne, tur tā Dieva līdzība Jēzu ir ieraugāma, tur tā Dieva klātbūtne ir pamanāma un piedzīvojama. Un, protams, ka gadu laikā mēs esam šo metaforu absolūti ekskluzīvi veltījuši Jēzus personē. Vai ne? Mēs runājam tādā ļoti ekskluzīvā nozīmē, ka Jēzus ir Dieva dēls. Lai gan, ja mēs palasam jauno derību, tad uz visiem kristiešiem attiec šis termins. Un tur nav, tur, protams, ir kaut kādas vietas, kur ir runāts tā vispārīgi Dieva bērni, bet ļoti reti, daudz biežāk uz kristiešiem tiek attiecināts šis pats jēdziens dēli. Ja? Jūs esat Dieva dēli. Ja? Mēs esam Dieva izredzēti, mēs esam viņa atpestīti, lai mēs kļūtu par Dieva dēliem, lai mēs kļūtu, nonāktu tajās pašās attiecībās ar Dievu, kādas, jā, sākotnēji, ļoti ekskluzīvā veidā varēja ieraudzīt tikai Jēzus personā, bet mēs esam aicināti, un par to jau mēs patiesībā vairāk runājam arī pagājušā reizē, lai mēs esam aicināti kļūt par Dieva dēliem. Patiesībā šis teikums ticības apliecībā līdz ar to ir nevis kaut kāds tikai konstatējums, un tagad tur cilvēki ir pieredzējuši, un tad viņi beigās ir nodefinējuši, bet tas ir uzdevums, jo ja tik skaidri un pārliecinoši Dieva klātbūtne bija redzama Jēzu, tad kā tas ir ar mums? Cik mūsos skaidri un pārliecinoši Dieva klātbūtne redzam? Cik to var redzēt pie tā, kā cilvēks tagad rīkojās, nezinu, izturās, ir kāda ir viņa personība? Un tas ir tāds, tas uzreiz dotē ticības apliecībai, nu patiesībā tāda milzīga potenciāla. Vēl viena lieta, kas mienāca prātā, interesanti, ka, piemēram, vācu valodā Dieva vienpiedzimušais dēls, turpat var tā iztulkot tā, ka tas ir tā kā Dieva iedzimtais, vai ne? Ka, nu, tā, tā kā iedzimtie, kur mēs nonākam kādā vietā, kur dzīvo iedzimtie, vai ne? Viņi ir totāli saistīti ar to vietu, viņi nes to kultūru un tā. Un Jēzus ir šis nu, kas ir nācis no Dieva, kas ir, kurā viss tas kas ir viņa kultūra piederīgs tai būtībai. Jā, tieši tā, tieši tā. Un attiecīgi mēs arī dzene esam aicināti kļūt piederīgi tai Dieva būtībai, tai, lūk, mīlestības būtībai, ja Jānim ir taisnība, kurš saka, ka Dievs ir mīlestība. Ja? Ja Dievs ir mīlestība, tad arī mēs esam aicināti šai būtībai piederēt. Nu, es ceru, ka tas paskaidro šo jēdzienu Dieva vienpiedzimušais dēls, proti, lai uzsvērtu, kas tad bija tā pieredze, kuru mēs Jēzus Kristus personā piedzīvojām, ka tur mēs sastapām pašu Dievu. Un tas vien, es iedomājos, tas arī tam ir kaut kāda nozīme, proti, ka lūk, Dieva klātbūtne ir saprotama tikai caur tām kvalitātēm, caur tām
tām iezīmēm, ko mēs redzam Jēzū. Ja Jēzus ir Dieva vienpiedzimušais dēls, tad nav neviena cita, kuru mēs varētu saukt, tā kā novērojot kādu citu augstāku varu vai kaut kādu citu, nezinu, kaut ko vēl. Viņš ir, un mums ir jākļūst kā viņam, jāsako viņam. Tikai tā tas darbojas. Respektīvi, tā ekskluzivitāte, tā unikalitāte ir izteikta tajā vārdā vienpiedzimušais. Mm-hmm. Ja, ka tas, ko mēs redzam, nu, tur atklājas tā Dieva patiesā būtība. Vai ne? Nevis kaut kur šur tur, bet te koncentrētā, visspilgtākā, visredzamākā veidā. Pagājušās reizes tas mūsu skaistā metafora par to vēcu, vai ne? Jā, kas koncentrē to gaismas, mm-hmm. gaismas to staru, no kā tad aizdedzinās viss pārējais. Kas attiecās uz ieņemšanu no svētā gara, tad, protams, ka atkal vēl viens koncepts, vēl viens vārdu salikums, kas mūsdienās absolūti lielākai cilvēku daļai, ja vispār kaut ko izsaka, bieži vien neko neizsaka, labākā gadījumā par to var paķiķināt vai pasmieties. Jā, mēs jau zinām, viņai jau tur no svētā gara kāds piedzimis apmēram, jā, ar tādu humoriņu un tādu jociņu. Bet atkal tas būtu drīzāk jāsaista kopā ar Jēzus šo unikālo statusu, ar šo izjūtu pirmajos viņa sekotājos, ka tas, ko mēs te piedzīvojam, ir paša Dieva būtība, ir paša Dieva dots, no Dieva nācis un ieņemts no svētā gara tādā nozīmē, ka nu, tur varbūt mazliet ir tas vēsturiskais konteksts jāiedod. Un proti, lai atkal mēs pamanītu šī izteikuma tādu radikalitāti, kas mūsu ausīm paslīd garām, ja mēs nezinām to vēsturisko kontekstu. Un uz šo var apskatīties no dažādām perspektīvām, un vienu es jums tikai gribu šobrīd izteikt, proti, kad Jēzus mācība sāk izplatīties, kad kļuva aizvien skaidrāk, ka Jēzus sekotāji, kas nāca no judeismu, kas nāca no jūdu vides, ka šī grupa kļūst lielums pats par sevi, jo sākotnēji to saskatīja tikai un vienīgi kā tādu jūdu sektu. Jo Jēzus bija jūds, visi viņa sekotāji bija jūdi, viņš iekļāvās, iederējās tajā jūdu reliģiskajā tradīcijā, un tā bija vienkārši kārtējā jūdu sekta. Bet jo lielāk šī kustība auga, jo vairāk tā kļuva pati par sevi, jo vienā brīdī tur notika tā diezgan krasa norobežošanās starp jūdiem un kristiešiem. Un vienā brīdī judaismam kaut kā bija uz to arī jārēģē. Nu, kas tad ir šie cilvēki? Kas tad ir šis Jēzus? Kāda tad ir mūsu attieksme pret viņiem? Un šat tad varbūt tas kaut kādās lekcijās, Bībeles studijās, es nezinu, vai gluži sprediķos, bet es pieņemu, ka šeit jau ir izskanējis, ka jūdu tradīcijā, kas ir saglabāta Talmudā, par Jēzu ir stāsts, ka viņš ir piedzimis patiesībā jaunai meitenei, bet kuru ir izvarojis romiešu karavīrs, romiešu virsnieks. Tas ir kāds, kas ir jūdu versija par Jēzu. Es pieņemu, ka apmēram ar to domu, nu kas vispār labs var no tā iznākt? Ja? Par kādu vispār te kaut kādu garīgo pasauli mēs runājam? Ja? Ka paši pirmsākumi jau nekur nav derīgi. Ja? Tur bija kaut kāda meitene, tur viņu izvaroja. Nu, ko jūs tur vispār labu gribat sagaidīt no visu šī? Un es domāju, tieši šī pretstāve, un tieši tie mēģinājumi pazemināt
Jēzus personu. Tie mēģinājumi pazemināt attiecīgi arī tā rezultātā piedzīvoto, man šķiet, lika kaut kur arī pašā kristiešu kopienā meklēt, bet kas ir mūsu atbilde tam visam? Mūs noniecina, grib pasacīt, ka mūsu pirmsākumi ir apšaubāmi, grib pasacīt, ka mēs nekas neesam, ka mēs esam ko kļūda, vai ka mēs esam nu, kaut kas, kas nav pelnījis vispār uzmanību, vai pat ir nicinājumu vērts. Bet ziniet, un man liekas, tā bija kristiešu atbilde, mūsu skolotājs, tas, kurā mēs piedzīvojām paša Dieva klātbūtni, viņš ir paša svētā gara dots. Viņš ir nācis no Dieva. Viņš ir ieņemts no svētā gara. Neskatoties uz to, cik varbūt nicinoša, necila, dramatiska, traģiska ir realitāte, mēs viņā saskatām paša Dieva tuvumu. Viņš ir Mesija, viņš ir Kristus, viņš ir izredzētais, viņš ir Dieva dēls, viņš, ziniet, ir ieņemts no svētā gara. Tas, ko jūs gribat atmest, ko jūs gribat nicināt, patiesībā tas bērns nāca no paša Dieva. Viņš ir Dieva dots gan šai meitenei, viņš ir Dieva dots visai šai pasaulē, kā glābējs, kā pestītājs, kā kungs. Un tas, ko tu stāsti, tas patiesībā ir kaut kas ļoti, ļoti mums ikdienišķs un ļoti saprotams, jo tas ir tas punkts. Ja es nemaldos, tad kā reiz vakar, svētdienas vakarā pa pirmo Latvijas televīzijas kanālu, tur gāja viena filma, kur bija stāsts par vienu bērnu, kurš ir piedzimis ar kaut kādu tādu destrukciju, un tad bija tas lielais stāsts par to, ka tagad pa mums tur runās, un kaut kā to vajag noslēpt, un kaut kā to vajag notušēt, un tagad nevienam nestāstīsim. Un tur viss tā tēva figūra bija tā, ka viņš to bērnu nevarēja pieņemt. Un tad bija tāds viens brīdis, tur pēc viens tāds, ja skatījāties pēc viens tāds turbulences, kur viņš piepieši teica, nē, es viņu mīlu. Un tā ir, tas ir tas lūzums, kad tu piepieši saproti, ka tas bērns ir no Dieva. Tas bērns ir no Dieva. Ka viņš ir jāmīl, un varbūt ir jāmīl 15 reizes vairāk. Un tāpēc man liekas arī šis ieņems no svētā gara, mums ir jāsaklaus viņā to milzīgo emocionālo tādu pārpilnību un piesātinājumu, ka tas ir tā kā vecāki, viņi skatās uz vienu bērnu, un vai kas viņš būtu, vai kas ar viņu būtu noticis, tas ir mans bērns, tas ir no Dieva, tā ir Dieva dāvana, pats Dievs mani viņi ir dāvājis. Un tas ir tas, un tādā ziņā, es domāju, tas ir tāds ārkārtīgi pozitīvs ticības apliecība, nes sevī tāda ārkārtīgi pozitīva ticība, kuru man šķiet mums vēl ir jāmācās tikai un jāapgūst tādā veidā, ne tikai skatīties uz Jēzu, kā uz cilvēku, kurš ir ieņēmis no svētā gara, bet varbūt, jā, kas vēl šajā pasaulē ir no Dieva. Kas vēl, kur vēl mēs šajā pasaulē redzam, kur ir kaut kas, kas ir dzīmis no Dieva, nācis no Dieva, kas ir radies no Dieva. Un atkal uzdevums, atkal šajos vārdos tāds milzīgs uzdevums katram mums. Nu jā, un atkal es domāju, mēs neesam, pavisam noteikti neesam pieraduši šādās kategorijās domāt, jo mums aizvien galvā sēž tā, helenizētā schēma par to nonākšanu no kaut kādas citas ideālās pasaules un tāpēc viņā tur nedrīkst būt grēks un visas tās schēmas, kas mums tur galvā šobrīd darbojās un tāpēc viņš ir ieņemts no svētā gara, jo viņam ir jābūt bez grēka un tad tur vēl šis tiek tālāk atvasināts, kā mēs zinām, katoļu baznīcas teoloģijā, ka nu, ja Jēzum bija jābūt bez grēka un bez vainas, tad jau arī viņa māte nedrīkstēja tāda būt, un tad arī patiesībā arī jaunā Marija ir bezvainīgi ieņemta. Un tur ir apbūvēta apkārt šai schēmai, šai teoloģijai milzīgi visādi apgalvojumi. Bet atkal, ja mēs
tā paskatāmies, tā ir ļoti liela uzdrīkstēšanās no kristiešu puses, šī alternatīvā skatījuma piedāvāšana. Kas teiktu, lūk, cilvēciski, jā, tur bija tāda situācija, ka Jāzeps vispār gribēja pamest šo jauno meiteni, tur bija tāda situācija, kas cilvēciski bija ļoti grūti pieņemama, ļoti apšaubāma, bet mēs sakām, viņš ir no Dieva. Un lai vēl varbūt saslēgtu jums kopā netik daudz ar judeisma tradīciju, kā jūdi, teiksim, skaidro Talmudā Jēzus personu, bet, piemēram, izvilksim to līniju līdz Dāvidam, jo mēs zinām, ka arī jaunā derība ļoti skaidri runā un sasaista Jēzu ar Dāvidu, ka Jēzus ir Dāvida pēctecis, ja? Ka Jēzus ir gluži kā tāds, nu, bez maz vai otrais Dāvids, ja? Ka Dāvids bija nu, tāda figūra vecajā derībā, ka Jēzus tiek dēvēts par Dāvida dēlu. Ja? Šur tur jaunās derības notikumos viņš tiek uzrunāts Dāvida dēls. Bet kas bija Dāvids? Atceriesimies, kāds ir Dāvida liktenis vai kādi ir Dāvida pirmsākumi. Dāvids nāk no vienas ģimenes, kurā ir ļoti daudz bērnu. Un pravietis Samuēls, viņam Dievs ir atklājis, ka viņam jādodas pie šīs ģimenes, un jāmeklē tur nākamais valdnieks. Neko vairāk pravietis Samuēls nezina, kā vien viņam jādodas pie šīs ģimenes. Un tur viņš atradīs nākamo valdnieku izredzētai tautai. Un mēs atceramies, viņš aiziet, viņš uzrunā Isai un saka, nu tev ir dēli droši vien. Jā, nu reku, vecākais tiek atsaukts, nākamais. Un Samuēls... Un tas nav, un viņš nejūt arī nākamo, un nav nākamais, un nekas neuzrunā viņu. Viņš saka, nu vairāk nav? Nē, nu ir mums viens tāds vēl. Nu viņš tur laukā kaut kur pie aitām, tur, tā sakot, tur aizgaldā bez maz vai mitinās. Ja? Ar to domu, ka Dāvids iespējams ir ārlaulības bērns. Ja? Ar to domu, ka tas nepieder pie ģimenes. Te ir mani dēli, lūdzu. Jā, nu tur vēl, nu, ok, nu atvedīsim arī šito. Nu pasauciet to bastardu, ja? Pasauciet to. Nu tad izrādās tieši viņš ir tas, ko Samuēls meklē. Tātad tas, kas ir vismazākais, kas ir visatstumtākais, tas, ko pasaule nu nesaredz, nu ne 5 minūtes nevar ieraudzīt viņā kaut ko lielu un vērtīgu, tieši Dāvids izrādās ir nākamais valdnieks. Un ļoti iespējams, ka jaunā derība Jēzus personā grib sacīt, lūk, te ir tieši tas pats, šī schēma, šis paterns atkārtojas. Lūk, ir viena meitene, un starp citu, cik viņai domājams gadu, 12, 13, ja? Mūsdienās, draugi, tur uzreiz būtu krimināla tiesa, ja? Tur būtu uzreiz bāriņtiesa klāt, tur būtu iedarbināts visas iespējamās institūcijas, ja? Mēs par to tā varbūt nemaz tik bieži nerunājam savā vidē, ja? Bet iedomājieties tomēr, cik tālu mēs esam tādā savā domāšanā nonākuši, ja? Mēs šāda veida aranžētas laulības, ja? starp burtiski bērnu un kaut kādu vecāku vīrieti, mēs tur saķertu galvu. Ja? Tā laika pasaulē tā ir tāda pašsaprotama lieta. Jā, tur bērni, cilvēki, jaunieši nobriest ātrāk, un tas viss jau, protams, tur ir tā. Bet tā situācija ir tik absurda. Ja? Un tad vēl tas, ka nav skaidrs, kā tad viņa ir palikusi stāvoklī. Ja? Un lūk, šī jūdu tradīcija saka, iespējams, tur ir kaut kāda izvarošana bijusi. Tur varētu, tur, nu, kas tur vispār labs var sanākt? Ja? Un šī neskaidrība arī, es domāju, mēs visi varam palasīt Mateja evaņģēlijā šo te
otru Ziemassvētku stāstu, kurš atšķirībā no Lūkas evaņģēlija varianta ir tā kā vairāk vērsts uz Jāzepu. Un tad tur ļoti skaidri izspīd cauri tas, ka kas Jēzus ir, bet Jāzeps zina, ka tas nav viņa dēls. Jāzeps to zina, ka tas nav viņa dēls. Un tur ir tā milzīgā turbulence, tur ir tā milzīgā drāma, jo zināt, ka Jāzeps grib no Marijas šķirties, un tad viņš... Pat ne šķirties, bet slepus. Slepus pamest viņu, teiksim, no viņas aizvaisties, un tad viņš to nakti pārvaiž, un tad viņš patiesībā tā svētā ģimene izdzīvo, ko mēs saucam par svēto ģimeni, viņa izdzīvo tikai tāpēc, ka Jāzeps uzticās Marijai, tajai dīvainajam apgalvojumam, tajai dīvainajai vēstī, ko Marija viņam mēģina pasacīt, un viņš arī uzticās, ka viņa nes sevī kaut ko, ko viņš nevar saprast, no kurienes tas ir. Un ko viņš nevar pieņemt. Un ka tas ir kaut kas labs. Un ka tas ir kaut kas labs, un Marija ir pilnīgā pārliecībā par to. To mēs varam jaust no šiem tekstiem. Un tikai tāpēc, kad ir tā uzticēšanās kaut kam, kas varbūt vispārējā sabiedrībā tiek apšaubīts un noliekts un izsmiets un viss, un tikai tas patiesībā dod Jēzum šo ģimeni. Nu jā, un es domāju, ka tur, kur ir tā lielā šķēre vai tāda rīvēšanās ir atkal starp tiem mūsu galvā esošajiem priekšstatiem līdzšinējiem iespējams par tām debesīm un to metafizisko pasauli, to smalko pasauli. Un tad visi šie jēdzieni, viņi kļūst tādi tehniski. Viņi kļūst tādi, nu tas ir tas neparastais, brīnumainais veids, kā kaut kas no tās pārdabiskās viņpasaulīgās eksistences spēj nonākt mūsējā. Ja? Tam ir jābūt ieņemtam no svētā gara, lai ko tas vispār nozīmē, un tad mēs tur kaut kādu sakal schēmas tur sazīmējam, tas ir bez vīrieša klātbūtnes, un tas ir tā un šā, un tur ir jaunava, pie kā mēs tūlīt arī nonāksim pie šī jēdziena. Un mēs uztaisam to tādu schēmu, tādu tehnisku schēmu, kurai beigās nav nekāda sakara ar reālo dzīvi. Ja? Tā ir tāda tehniska schēma, kā lūk dievišķais nonāk šajā zemišķajā realitātē, un tas tā arī paliek. Kā tāda tehniska schēma, kurai tev ir jātic, ka tas tā ir, tu to atkārto tur katru dievkalpojumu, katrā svētdienā, bet mēs līdz ar to palaižam garām to reālo ietekmi, tās reālās pārmaiņas, ko šie vārdi īstenībā grib pasacīt. Jo es atceros pie viena teologa, kas reiz lasīja, ka šī metafora ieņems no svētā gara, un proti tā ir metafora, ko kristieši tikai, kā tu teici, 5. 6. Gadsimtā viņi tā kā iegrāmato un iegravē iekšā tajā, kam mēs ticam, ka šī metafora nozīmē arī kaut ko, kas grib kaut ko pateikt par Jēzu pašu, jo gars ebreju valodā ruā ir sieviešu dzimtē, kā mēs to zinām. Un šeit ir kaut kas pateikts par Jēzus raksturu. Viņš ir dzimis no kaut kā nevardarbīga, no kaut kā ļoti maiga. Viņš nāk no kāda, tā kā no pūsmas, no dvašas, no dvesmas. Un tas ir pretrunā varbūt ar to, nu, kā varētu iedomāties, ka teiksim, vienā pasaulē, kurā tobrīd dominē vīrieši, kas ir tas pašsaprotamais, vai nekur atkal sievietes ir pakārtotas, bet šeit tiek pasacīts, ka Jēzus nes kādu garu, kādu būtību, kādu jēgu, kas nav tikai ar varu saistīt vai kaut kādā tādā veidā. Un kā cits teologs atkal sacīja, ka Jēzus ir vīrietis ar sievietes dvēseli. Tas arī ir kaut kas izpīd cauri jaunajai derībai, kur mēs to redzam, cik viņš ir tāds ļoti atšķirīgs varbūt no arī sava laika citiem laika biedriem. Nu, katrā ziņā mēs ļoti labi jūtam, kā Jēzus izaicina
sava laika patriarchālo iekārtu, kā viņš izaicina patriarchālo domāšanu, kā viņš, nu, piemēram, tā vieta, kuru mēs daudz labi pazīstam un kuru lasām mazliet citā kontekstā par to, kā Jēzus atnāk ciemos pie Martas un Marijas un atcerieties, kā Marta šiverē pa virtuvi un cep un vāra un ko tik tur visu darās un Marija sēž pie Jēzus kājām un tad tur ir konflikts starp Martu un Mariju un Marija, ne, Marta pārmet Marijai, bet ne tiešā veidā caur Jēzu mēģina tur manipulēt ar viņu. Un mēs to tā uztveram un lasam, bet tur ir tā smalkā nianse, ka Marija sēž pie Jēzus kājām, kas patiesībā ir māceklības apzīmējums. Tas ir māceklības status. Māceklis ir tas, kurš sēž pie savas skolotāja kājām un klausās tajā, ko viņš māca. Un māceklība nepiederas sievietei tajā laikā. Ja? Māceklība, būt par mācekli, tas nav sievietes uzdevums. Sievietei, lūk, ir tur, kur Marija, virtuvē. Jā, ciemiņus sagaidīt, ciemiņus paēdināt. Lūk, tā ir tava sūtība un būtība. Bet ne jau tajā, ko dara tagad Marija. Un Jēzus to akceptē, un Jēzus izaicina šo patriarchālo domāšanu, kas, lūk, atkal rāda ja, šo to, ka viņš nāk no kā Linards mēģināja sacīt, no roh, no šī, tur šis sievišķais elements klāt, kur mēs redzam, Jēzus ir tāda, atkal atcerties, nevis kāds, kas mēģina atkal sadalīt, sašķirot, nošķelt, ekskluzīvu kaut kādu klubu veidot ap sevi, bet tas, kurš grib iekļaut, tas, kurš redz to cilvēku viņa kopumā, tas, kurš redz vīriešu, sievietes, cilvēkus viņu vajadzībās, tas, kurš mēģina aptvert visu šo pasauli, palīdzēt cilvēkiem piedzīvot pārmaiņas, dziedināt cilvēkus. Ja? Arī to, lūk, elementu, to momentu, kad viņš ir no svētā gara ieņemts, to mēs varam tur sajust tajā visā. Bet Man tas būtiskākais un svarīgākais liekas, ka tad, kad mēs to saredzam kā tehniskus terminus, kā tehniskus līdzekļus, kā dievišķais nonāk šajā realitātē, mēs pazaudējam to radikalitāti, ko pirmie kristieši grib pateikt. Proti, no cilvēciskā viedokļa, tur būtu visas tiesības atmest ar roku, tur būtu visas tiesības pateikt, tas nav nekā vērts, tur vispār pat nav vērts tajā virzienā skatīties, bet tieši tajā, kas ir no cilvēciskā viedokļa nevērtīgs, nevajadzīgs, tieši tajā atklājas Dieva tuvums, tieši tajā atklājas Dieva klātbūtne. Un atcerēsimies, kā Pāvils to vēlāk, ļoti radikāli uzsver, tieši tad, kad esmu vājš, viņš saka, tieši tur atklājas Dieva spēks. Ja? Nevis, kad esmu mačo, nevis, kad esmu riktīgs vecis, nevis, kad varu sadot visiem pa purnu, nevis, kad man ir vara, nevis tad, kad es dodu pavēles, nevis tad, kad es eju pāri visam un aiz manis paliek līķu kaudzes, nevis tad, kad man ir visi resursi nostādīt visu sierindā, tad, kad esmu vājš. Ja. Ticības apliecības stāsts par Jēzus piedzimšanu nav stāsts par to, kā Jēzus piedzim. Bet stāsts par to, ko nozīmē, ka piedzim tāds cilvēks kā Jēzus. Un tāpēc jau arī aprakstot šo piedzimšanu, tas jau ir ar to pieredzi, ka šiem visiem cilvēkiem gadu simtos jau ir sakrājusies ar Jēzus stāstu. Un patiesībā tas, ko Kaspars saka, tas ir vēsts, ka jau aprakstot Jēzus piedzimšanu tiek ierakstīts, ka tas būs cilvēks, kurš tā tad nostāsies to pusē, kur ir tie atstumtie, kur ir tie nomestie malā, kur ir tie nicinātie, kur ir tie visi paralizētie vai tie samarieši vai visi tie pārējie.
Tas piedzimšanas stāsts nav vadāms no Jēzus dzīves. Mēs aprakstam šo piedzimšanu tādā veidā, lai pateiktu, kas tas ir par cilvēku, kas te piedzimst. Kā tas notiek, to šie senie autori nezināja. Visticamākais, nedz varēja saprast viņu, un tas nebija arī viņu uzdevums aprakstīt, kā, bet ko tas nozīmē. Un tas, man liekas, ir ļoti svarīgs pavadiens, kas iet arī cauri Bībelei, arī Bībelei daudz kur citur, kur stāsti par to nozīmi. Starp citu, paldies par šo piezīmi, jo mums, kad mēs lasām jauno derību, iesāks jaunā derība vairāk vai mazāk ar Jēzus piedzimšanas stāstu. Bet atcerēsimies, ka chronoloģiski, vēsturiski tas tā nebūtu nav. Pirmās sarakstītās grāmatas, mazliet pēdiņās liekot, ir patiesībā apustuļu Pāvila vēstules. Tas ir, kas ir pirmais sarakstīts kristīgajā kopienā. Un Pāvils nevienā brīdī nerunā par Jēzus piedzimšanu. Nu, mēs arī zinām no tā kopējā stāsta, ka Pāvils pats personiski, fiziski Jēzu nemaz nebija sastaps. Ja, viņš bija piedzīvojis uz Damaskas ceļa to garīgo pārdzīvojumu, to balsi, to gaismu. Bet fiziski klātienē viņš Jēzu nebija sastapis. Pāvils neko nerunā par Jēzus piedzimšanu. Viens no visagrāk sarakstītiem evaņģēlijiem, Marka evaņģēlijs, neko nerunā par Jēzus piedzimšanu. Marka evaņģēlijs sākas ar to, ka parādās Jēzus, kurš saka, atgriezieties no grēkiem, jeb metanoiete, mainiet savu domāšanu, debesu valstība ir klāta. Marka evaņģēlijam Jēzus dzīve sākas ar viņu publisko darbošanos. Un tad ir tas, ko Linards saka. Cilvēkiem ir pieredze ar Jēzu, viņiem ir pieredze, kā Jēzus sludinātais, viņa dzīve maina viņu likteņus, viņu izpratni, viņu domāšanu. Viņi piedzīvo visu to efektu, viņi saprot, Jēzus ir Dieva dēls, viņā ir parādījusies paša Dieva būtība, beidzot mēs to esam varējuši saprast un aptvert, kāds ir Dievs savā žēlistībā. Un tad, lūk, tikai pēc tam rodas šī nepieciešamība kaut kā formulēt, nu bet kā tad šāds cilvēks, kā tad viņš ienāca mūsu vidū? Kas tad ir viņa dzīves pirmsākumi? Un kā jau sacīja, tur pa to laiku ir jūdu, tradīcija, tur pa to laiku ir jūda interpretācija, ka tas jau nekur neder, un tur vispār ir traks stāsts, un vispār. Un tad, reaģējot uz to, parādās, lūk, Jēzus piedzimšanas stāsti, un parādās visi šie jēdzieni. Viņš ir vienpiedzimušais dēls, viņš ir, un sakiet, ko gribiet, un dariet, ko gribiet, viņš ir ieņemts no svētā gara, viņš ir piedzimis no Jaunavas Marijas. Un droši vien, ka ir vērts pieskarties arī šim ticības apliecības jēdzienam proti, ka Jēzus ir piedzimis no Jaunavas Marijas. Un atkal, kā jau teicu, mūsu ausīm tas līdz šim vienmēr ir izklausījies vienkārši kā tāds tehnisks līdzeklis, kā kaut kam dievišķam nonākt šajā nedievišķajā pasaulē, bet stāsts ir patiesībā daudz vienkāršāks. Proti, visur tur, un tas ir pravietojums, jo jaunā derība jau atsaucas uz to, ka piepildījies ir pravietojums no vecās derības. Bet visur tur, kur vecajā derībā ir runa par Mesiju, par to, ka būs izradzētais, kas atpestīs mūsu tautu un tā tālāk. Tur visur ir runa par to, ka jā, būs tāda diena, kad jaunai sievietei piedzims bērns, un viņā pats Dievs būs klātesošs un caur viņu darbosies. Tad tas jēdziens vecajā derībā nozīmē vienkārši jaunu sievieti. Tādā pietiekami vispārīgā nozīmē. Tā būs jauna sieviete. Ja, tā būs jauna meitene, jauna sieviete, sakam, kā gribam. Vienkārši jauna sieviete. Tas ir tas jēdziens, tāds pietiekami plašs un visaptverošs. Bet tajā brīdī,
un atcerēsimies, tur pa vidu ir kas? Vairāki gadsimti, tur pa vidu ir helēnisms, tur pa vidu ir helenizācija, tur pa vidu ir visa šīs domāšanas lielās maiņas, par ko mēs pagājušā reizē runājām, kā cilvēkos izmainās vispār izpratni par pasaules pamatstruktūru. Un tajā brīdī, kad ir jāsāk formulēt, nu kā tad Jēzus piedzima, tas vecās derības jēdziens jaunā sieviete pārtop par ļoti šauru tehnisku grieķu vārdu partenos proti jaunava. Tādā seksuālā nozīmē, ka te ir runa par sievieti, kurai nav bijis seksuāla attiecība. Ja? Un atkal, tas ir mazliet tā sakot pazudus tulkojumā, jo vecā derība neko tādu vispār pat prātā nenāca. Vecās derības pravietojumos tur ir tālu no tā, jo vecajā derībā cilvēkiem bija skaidrs, kā dzimst bērni. Ja, tāpat kā mūsdienās mums ir skaidrs, kā dzimst bērni. Bērni nedzimst tehniskām jaunavām. Ja? Bērni dzimst seksuāla attiecību ceļā. Un tāpēc tur nevienam prātā nenāca, ka mums būtu kaut kāds tāds termins un jēdziens jāizveido. Bet kamēr tā doma nonāca līdz jaunai derībai, kur jau bija pilnīgi cits pasaules redzējums, tur vajadzēja šo tehnisko veidu, kā dievišķais, bezgrēcīgais, viņa pasaulīgais un tā tālāk ienāk šajā pasaulē. Un tur pēkšņi jaunā sieviete ir pārtapusi par jaunavu, ja? Lai gan tam nebija ar to nekāda sakara. Un atkal es saprotu, ka tā nav ekskluzīva paradigma, tā nav ekskluzīva valoda, tā ir diezgan izplatīta valoda tajā laikā, ka kaut kas ir dievišķis, var ienākt šajā pasaulē tikai caur jaunavu. Vai ne? Jā, tas ir līdzīgi tāpat, kā es jau sākumā sacīju par šo Dieva dēlu un kungu. Arī šī piedzimšana no jaunavas ir tāds pazīstams termins, pazīstams jēdziens apkārtējās reliģijās. Un tas ir tas veids, atkal mums jāsaprot, ka tas ir tā laika veids, tā metafora, kā mēs pasakam, kā cilvēkā ienāk kaut kas no Dieva, dievišķais. Un atkal kristietība, protams, izmanto šo vispār zināmo, vispār saprotamo, nepārjautājumo, tas visiem ir skaidrs, lai pasacītu to savu vēstījumu, to savu saturu. Un atkal, protams, ka mums ir labi zināt, ka lūk, kristietība nav arī šo jēdzienu paķērus gluž no gaisa paņēmus tur kaut kur, kas tur blakām bija kādiem grieķiem vai kādiem tur vēl, bet jā, tas ir tas vecās derības. Un atkal ir ļoti svarīgi, kad mēs to dzirdam, kad mēs to lietojam, atcerēties šo te vecās derības domu. Ļoti jauna sieviete ir tā, caur kur šajā pasaulē ienāk Jēzus, un daudz teologi arī saka, ka tur ir tāda doma, ka patiesībā tas ir, ar to ir gribēts arī pateikt, ka caur Jēzu šajā pasaulē nāk kaut kas jauns, ka Jēzus nepiedzims no kaut kādām vecām lietām, no kaut kā, kas jau ir vispār zināms un skaidrs, viņš nepiedzims kaut kādai vecai dzimtai, kas vienkārši viņš turpinās to visu, kas ir iepriekš bijis un vienkārši atražos visu to lietu uz priekšu, bet viņš piedzims kaut kam totāli jaunam. Un šis jaunais nav kaut kāds pieredzes bagāts cilvēks, bet tas ir viens cilvēks, kurš saka šai piedzimšanai jā. Un tas ir tas, ko mēs zinām, vai ne, advents stāstu par Mariju šo jā. Ka Marija ir gatava šo jauno vai šajā pasaulē. Nezinot un varbūt nesaprotot, kā šis jaunais šo pasauli mainīs. Un tas ir tāds arī, es domāju, svarīgs moments. Jā, es tagad klausos Linardā un saklausu to domu, gribēt pateikt, ka Kristus ienākšana nav kaut kas jau saprotams, jau zināms,
Nu, tā, ka man jau tur 5 bērni ir bijuši, es jau nu zināšu, kā tagad izaudzināt to vēl nākamo. Tur jau roka ir iesista, tur jau viss ir skaidrs, tur jau... Viņam sava loma jau atvēlēta. Jā, jā, viņš gulēs tur, rēdīs šito, tas būs tā, tur viss jau ir skaidrs pa lielam. Bet Jēzus ienākšana pasaulē notiek caur cilvēku, kuram tas viss ir kaut kas jauns, kuram tas viss ir eksperiments, kuram tas viss nozīmē uzticēties, kuram tas viss nozīmē ļauties kaut kam nezināmam, ļauties kaut kādai jaunai, nezināmai pieredzei, kur tu neko nezini, kā tas ir, kad caur tevi ienāk jauna dzīvība, kā tas mainīs manu dzīvi. Tu nezini, kā tas mainīs tavu dzīvi. Tu visā, kas notiek, tu to piedzīvo pirmo reizi, tu tam visam ej cauri kā tādam brīnumam. Ja? Dāmas, piedodiet no jums, kas esat gājuši cauri tam procesam. Ja? Jūs to, es domāju, ļoti labi zināt, un arī patiesībā arī tēvi, kur ir gājuši cauri un bijuši kaut cik tuvu tam procesam, to ļoti labi saprot, kā tas ir, kad pirmais bērns ienāk pasaulē, vai ne? Un kā tas ir, kad tev jau tā taciņa ir iestaigāta, vai ne? Es domāju, tur ir ļoti liela atšķirība. Protams, no tāda viedokļa katrs nākamais bērns jau ir lielāka drošība. Nu, tu jau zini, kas tur apmēram tiek gaidīts. Bet tādā garīgā nozīmē, es domāju, tā arī patiešām ir tāda ievērības cienīga metafora, ka te mēs saskaramies ar kaut ko, kur mēs nezinām, kā tas mainīs mūsu dzīvi. Un atkal tādā Ziemassvētku kontekstā, Kristus piedzimšanas kontekstā, Kristus piedzimšanas mūsos kontekstā, ja, jo mēs jau tādā garīgā nozīmē runājam arī par Kristus piedzimšanu mūsos. Un ne bez pamata, jo Pāvils saka, nevairs dzīvoju es, bet manī dzīvo Kristus. Un lūk, mēs esam aicināti būt kā jaunava Marija. Kur mēs esam aicināti ļaut sevī šim brīnumam atraisīties, ja? Ļaut tam mainīt mūsu dzīves. Mēs nezinām, kā tas būs. Tas nav tā, ka tam mēs esam gājuši cauri, mēs jau zinām, būs tas un tas un tas. Un atkal uzdevuma ideja, vai ne? Ka tas nozīmē, ka vai cik mēs katrs veci esam, mūsos ir kaut kāda jaunība. Kas vienmēr stāv kaut kā priekšā, ko mēs nezinām. Kas ir tas mūsu izaicinājums, kas ir tas mūsu vieta, mūsu vēl kaut kas var mainīties, vēl kaut kas var kļūt savādāk, mēs varam kļūt citādāk cilvēku. Un tas ir šis, man liekas, tik svarīgais tas aspekts, ka mēs jebkurā savā dzīves punktā mūsos ir kaut kas no šīs absolūti jaunā, no tās jaunības, no tā, kad atcerieties, kad bija kādi 15, 16, 14 gadi, nu, tu viss kaut kas varēja būt, vai ne? Nu, viss iespējas. Un tad viņas pamazām sašaurinās, un tad mums šķiet, ka mums ir 80, tad jau nu, nekas vairs nevar mūsu dzīvēs jaunas notikt. Bet tā kristīgā vēsts saka, un kā vēl laiku, var? Un kā ja? Vēl var? Un kā vai, vēl ne? Var? Un jā. Es domāju atkal, nu, tā arī ir tā realitāte, draugi. Mums varbūt cik gadi, lai cik mums būtu, vai 15, vai 25, vai 85. Ja mēs patiešām ejam cauri tam, ka mūsos atraisās Kristus klātbūtne, nu tā nav pieredze, kuru mēs zinām. Un tajā brīdī, kad cilvēks piedzīvo iekšējo garīgo transformāciju, tur mēs visi esam kā no jauna piedzimuši paši, ja? Un tur mēs visi esam, lai cik mums būtu mūsu uzkrāta līdzšinējā cilvēciskā pieredze, tā mums ir absolūti jauna pasaule. Tur mums atveras absolūti jauna pasaule, kurā mēs nezināsim, kā tas būs, mēs nezināsim, ar ko tas beigsies, mēs nezināsim, kādas pārmaiņas mēs piedzīvosim, lai cik gadi mums būtu fiziski. Ja? Tajā brīdī, kad Kristus mūsos dzimst, kad Kristus mūsos atraisās, mūsu fiziskam vecumam nav nozīmes. Tādā ziņā mēs visi
kļūstam par jaunavām Marijām. Un es domāju, ka pats Marijas tāds evaņģēlijā saprastītais tāds dzīves stāsts arī, mēs tur varam samanīt tā, ka viņai tā dzīve ir visu laiku ar visādiem pārsteigumiem, kas nāk no Jēzus. Vai ne, kā mēs zinām, tur, kad Jēzu ved apgraizīt templī, vai ne, tur pats, tur piepešs, tur kaut kāds Simeāns, tur Anna kaut ko tur stāsta, tur Marija tas atkal viss jauns. 12 gados Jēzus uz to Jeruzālēm iet ar vecākiem pazūd. Atkal viņi atrod templī ar farizējiem strīdoties, atkal pilnīgi jauna filma, pilnīgi kaut kas jauns. Tad kādā brīdī Marijai viss skaidrs. Viņi iet ar visiem pārējiem, lai vest Jēzus pie prāta, jo viņš tur ar saviem mācekļiem tikai apkārt staigā un neko piepriekš mājas nedara. Un atkal Jēzus pasaka, kas ir viņa ģimene, kas ir viņa brāļa, māsa, atkal. Pilnīgi kaut kas jauns. Un Marija visu laiku saka, jā, viņa nepadodās. Un kaut vai es iedomājos tas pats pie krusta, vai ne, kur Jēzus nodod Mariju Jāņa rokās, vai ne, ka viņš tagad rūpēsies. Atkal, pilnīgi kaut kas jauns. Un tas ir tāds, Marija, mēs redzam šo cilvēku, kura ne tikai tad, kad viņa ir jauna, saka jā tam jaunajam, bet viņa patiesībā, jā, visu laiku izpauž tādu ļoti interesantu tādu tēvu. To atvērtību tam, kas būs. Un viņi nesaka, nu, tu nāksi mājās, kā es te stāvu tagad, ja? Un tu darīsi to, ko es tev teikšu, vai ne? Un tu klausīsi mani, ja? Tu nerunāsi te pretī galā, es esmu tava māte, ja? Bet viņa ir visu laiku atvērta tam, ja? Un tas, nu, tādā ziņā tas jaunavības, tas neziņas, tas tā ļaušanās tam brīnumam, tā uzdrīkstēšanās, pieņemtās pārmaiņas, tā saglabājas tiešām viņā visu mūžu. Ja? Tādā. Jā, un ja es ticības apliecībās saku, es ticu uz to jauno manī citos šajā pasaulē, ka vienmēr kaut kas var jauns dzimt, tad šī ticība ir kaut kas absolūti lielāks un dziļāks nekā tikai ticēt kaut kādai tehniskai lietai, kas var vai nevar notikt. Jā, nu, un es domāju, te jau izkristalizējas tas, ko mēs droši vien gribam pasacīt ar šo vakaru, ka stāsts par Kristu un tas, kas ir ietverts ticības apliecībā, tas nav tehniskais stāsts. Tas nav brīnums tādā tehniskā nozīmē, ka redz, kā ir kaut kur tāda neredzama, nezināma, smalka pasaule, kurā mājo dievišķais, un tad, nu, kādā lūk brīnumainā veidā tas ir nonācis pie mums šajā zemišķajās deformētajā pasaulē. Tu paskaties, nu, tur kādām visādām tādām brīnumainām pārdabiskām lietām bija jānotiek, vai ne? Tas nav stāsts par to. Tas ir stāsts par reālu pārdzīvojumu, piedzīvojumu reālajā fiziskajā pasaulē, kā tas maina, cik radikāli tas maina cilvēku dzīves un kā tas ir mēģināts aprakstīt šajos mums tik grūti jau satveramajos jēdzienos, kā šī pieredze ir mēģināta izteikt, ka te mēs piedzīvojām Dieva tuvumu, neskatoties uz to, cik bēdīgs un varbūt necils bija šis pirmsākums, viņš ir ieņemts no svētā gara un viņš ir piedzimis no jaunavas Marijas un tur ir šis brīnums un tur ir šī atvērtība, tur ir šīs pārmaiņas. Un tas ir noticis pateicoties lūk Jēzus personai, kurā mēs varējām pašu Dievu piedzīvot. Un tas ir beigās mainījis mūsu katru. Tātad netik daudz tehnisks apraksts, bet reālās dzīves, reālās pārmaiņas. Katru reizi, atkārtojot šo tekstu, droši vien tas būtu tas, kas būtu sev jāatgādina. Caur šo ticību, un atkal, kas ir šīs ticības fokus? Lūk, mūsu ticība. Kas ir tās fokus? Vai fokus ir uz to tehnisko, pārdabisko, to ļoti dīvaino, neizprotamo, kā tas viss tur ir norisinājies?
Vai mūsu ticības fokus ir uz to, ka dzīve, reālā dzīve, reālie cilvēki var mainīties? Ja mēs piedzīvojam mīlestību, ja mēs saprotam un aptveram un izdzīvojam, ka Dievs ir mīlestība, cik radikāli var mainīties pasauli, kurā mēs dzīvojam? Cik radikāli var mainīties mūsu dzīves? Ja? Kas ir ticības fokus? Un man ir aizdomas, ka ļoti daudziem cilvēkiem viņu ticības fokus un attiecīgi viņu ticības cīņas un visa polemika ar visu, kas to saistās, griežās ap kaut kādiem šiem tehniskajiem, filozofiskajiem, metafiziskajiem kaut kādiem šiem te momentiem, un tad to mēs nedrīkstam pazaudēt, no tā mēs nedrīkstam atteikties, palaižot garām to reālajā dzīvē balstīto pieredzi, pārmaiņas. Palaižot garām to būtisko, jo es domāju, ka tā kā mēs šajā vakarā mēģinām jums par šo, kā tā par šiem tikai ticības apliecības dažiem jēdzieniem pastāstīt, tas liecina, ka ticības apliecība nav noliekam kādā muzejā, tas nav kaut kāds sens, nesaprotams teksts, kur vienkārši mēs atkārtojam, tāpēc, ka jāatkārto, bet viņam ir milzīgs potenciāls, viņam ir milzīgs, tikpat liels potenciāls, kā piemēram mūsu valsts himnai, kas arī uzrakstīt pagājušā gadsimta beigās, bet viņi ir uzrakstīt ar tik ļoti visaptverošiem, skaidriem, visos vaikmatos derīgiem vārdiem, ka tas ir kaut kas ļoti līdzīgs. Ja vien tos vārdus pareizi saprot. Tieši tā. Ja, ja mēs esam spējīgi, nu, šis piemērs par himnu, manuprāt, ir ļoti labs, ja mēs esam spējīgi šos vārdus interpretēt, ja mēs esam spējīgi tajos vārdos ieraudzīt to būtisko saturu. Jo mēs jau varam paņemt to vārdu, piedošam to pašu vārdu Dievs, un apskatīt viņu tik šauri, tik kaut kā šauri, ka pateikt, nu, par ko ir stāsts, sen pienācis laiks mainīt to himnu, ja, un sākās kaut kāda jēzga par to visu. Nu, mēs varam konstatēt, vatju dēvu nedzied, vatju meitas nedzied, nu, tad arī viss cauri, bet meitas tā nav. Par kādu Latviju meitu ziedēšanu jūs tur runājat, ja? Jūs esat prātā jukuši, ja? Kura sieviete zied? Puķes zied, koki zied, kas tur zied, krūmi zied, ja? Kādas Latviju meitas tur zied? Dēli zied. Dēli zied, nu labi, to vēl varētu saprast, vai ne? Bet, un varētu ķidāt šo tekstu un piesieties viņam un teikt, tas ir tā un tā un tā, bet mēs taču joprojām uztveram to garu, mēs joprojām uztveram to būtību, ko šis teksts grib pateikt. Un es domāju, ka šeit ir ļoti līdzīgi. Ja? Labi, draugi, liekas tāda sajūta, ka ir izrunāta mute sausa, tāpēc vai jums ir kādi? Ja. Man ir jautājums, ja var par nīkais apliecību. Ja mēs lasam Jāņa evaņģēlī, tad nīkais ticības apliecība ir tuvāka Jāņa evaņģēlī. Kurā brīdī tā radās un kāpēc? Jo tur, tiksim, par Dieva Jēzus Kristus dzimšanu, nu, ir runāts tā drusku kā gaisma no gaismas, tā dzimis neradīts. Ja? Tātad jautājums par Nikais ticības apliecību. Kā mēs zinām, Nikais koncils tika sasaucis 325. Gadā. Nikais, respektīvi Konstantinopols koncils, kādus pārdesmit gadus vēlāk, kur pielika klāt sadaļu par svēto garu, sākotnējā orģinālajā Nikais apliecībā bija tikai pirmā un otrā daļa, vēlāk Konstantinopolē pielika klāt trešo daļu, un jums ir taisnība, tur par Jēzus piedzimšanu runā vairāk tādos abstraktākos terminos, kā jau arī mēs zinām, gaisma no gaismas, Dievs no Dieva, kas tiešām atspūgļo vairāk to simbolisko valodu, kuru mēs atrodam Jāņa evaņģēlī sākumā. Tā tas ir. Un tādā ziņā Nikais, man būtu grūti pateikt, kura no šīm apliecībām ir radusies ātrāk. Es tiešām nevarēšu pateikt, bet skaidrs, ka apustuļticības apliecības paši pirmsākumi
ir senāki nekā Nikejas ticības apliecībai. Jo domājams, ka apustuļu ticības apliecības pirmsākumi ir meklējami jau 2. Gadsimtā, jo tātad Nikejas apliecība 4. Gadsimta sākums, bet apustuļu ticības apliecība jau 2. Gadsimts, un domājams, ka bija daļa no kristību liturģijas. Proti, kad cilvēki izteica vēlēšanos kristīties, viņiem jautāja, vai tu tici uz Dievu Tēvu, vai tu tici uz Jēzu Kristu, Dieva vienpiedzimušo dēlu, vai tu tici uz Svēto Garu, uz ko viņiem bija jāatbild, jā, es ticu uz Dievu Tēvu, un tā tālāk, jā, es ticu uz Jēzu Kristu. Bet viņa bija daudz rudimentārākā formā, daudz sašaurinātākā formā. Nav saglabājušās tās sākotnējās formas, bet šī, kas ir nu, tāds mūsdienu jau gala variants, tas ir atrodams, jā, man šķiet kaut kādā 6. Gadsimta sprediķī. Kaut kur Francijā, ja es pareizi atceros, ir atrasts sprediķis no 6. Gadsimta, kurā tad lūk, tas sludinātājs, mācītājs, kas to sprediķi ir sacījis, viņš ir ietvērts to ticības apliecības tekstu. Un tad mēs zinām, ka vismaz no 6. Gadsimta sākuma tā izskatās tāda. Es domāju, ka tā atšķirība arī ir tajā, ka, piemēram, kādi šīs apustuļu ticības apliecības iedzieni ir atrodami jau jaunā derībā, piemēram, kungs ir Kristus pie Pāvila un tā. Un izskatās, ka šī ticības apliecība, viņa ir tā veidojusies, viņa ir tā radusies pamazām, līdz kamēr nostabilizējusies tajā formā, kā viņa šobrīd ir. Savukārt, Nikejas ticības apliecība ir vairāk veidojusies caur dažādām spraigām teoloģiskām diskusijām, tur dažādiem formulējumiem, tur viena, teiksim, grupa pret otru grupu, tad kurš tā un kurš ir tā, tas ir tāds vairāk tāds, kā vai pasaka, nu tā kā tāda kaut kāda deklarācija, kur mēs tur sanākam kopā un strīdamies par katru teikumu, un tad mēs vienu teikumu nosvītrojam, citu pieveikam klāt. Tas ir tāds vairāk tāds tā kā, nu, nemākslīgs, bet tāds vairāk tā kā... Es teiktu, ka Nikejas ticības apliecība ir radusies polemikas rezultātā. Tieši strīda tā. Rezultātā. Kur ir tagad dažādas puses iesaistītas, un mums tagad ir kaut, par kaut ko jāvienojas, vienu bļauj vienu, otru bļauj otru, nu te mēģināsim tagad atrast kaut kādus jēdzienus un vidusceļus un noformulēsim, tad, kā tad īstenībā ir. Kur pretī apustuļu ticības apliecība ir veidojusies tādā mierīgākā, varbūt dabiskākā veidā, tā, nu, evolucionējusi no laika uz laiku, pieliekot vēl kaut kādus jēdzienus, pieliekot vēl kaut kādas idejas klāt, nu, lai tā kā mēs tā kā formulētu, kam tad īsti mēs ticam. Bet Nikejas apliecība, jā, tas ir tāds vairāk polemikas rezultāts. Man ir tāds mazliet iekšējais konflikts, klausoties to, nu, to būtību, kas šeit parādījās. Man vispār pilnīgi citā veidā es pats saprotu tagad ticības apliecību, nu, vismaz to daļu, ko mēs tagad runājam, ka ir tā atvērtība kaut kam pilnīgi jaunam un ka katrs cilvēks varbūt piedzīvo arī tās pārmaiņas pilnīgi unikālā veidā un ka tas nav kaut kas, ko var iepriekš izplānot, izdomāt un tā. No otras puses ticības apliecības tāda publiska skaļa nu tā, apliecināšana jā, dievkalpojumā. Manā skatījumā ir kaut kas tieši pretējis, ka tas ir tāds simbolisks veids, kā tu tā kā iekļaujies tajā rāmī, tagad es tāds kā citi, ka visiem tagad ir kaut kas vienāds, un man vienkārši ļoti kaut kāda pretruna ir ar to, kas tagad... Jā, es sapratu, kur tā pretruna, tā pretrunīgā izjūta var rasties, un tas patiešām tā ir, jo mēs iztirzājam ticības apliecības saturu, kurā ir ietvērta doma par radikālām pārmaiņām cilvēka dzīvē, par atvērtību, kā jūs sakat, nezināmajam, paļaušanos un tam līdzīgi. Tātad mēs runājam par saturu,
kuru mēģina pastāstīt ticības apliecība. Bet ticības apliecības kopīga apliecināšana ir ar citu mērķi. Tā ir ar mērķi pateikt, ka mums ir līdzīga pieredze. Te mēs esam sapulcējušies tie, kas zinām, par ko ir runa. Ja? Mēs zinām, ko nozīmē, ka Jēzus ir Dieva dēls. Mēs saprotam, ko nozīmē, ka viņš ir ieņemts no Svētā Gara. Mēs zinām, ko nozīmē, kad mēs kļūstam paši par jaunavām Marijām un mūsos dzimst Kristus. Mēs te esam sapulcējušies cilvēki, kuri nu vismaz nojaušam to visu, jo esam jau mazlietam visam gājuši cauri. Un tāpēc mēs visi kopā atgādinām sev un apliecinām to citiem, kas tad ir mūsu ticība. Bet tad, kad mēs katrs individuāli to piedzīvojam, tas jau ir katra mūsu individuālais stāsts. Jo katrs no mums savā laikā esam kaut ko piedzīvojuši. Katrs no mums individuāli savā vecumā esam kaut kam atvērušies. Katrs no mums individuāli esam piedzīvojuši Dievu klātbūtni savā dzīvē. Tie visi ir katra mūsu individuāli piedzīvojumi. Bet lielā schēma ir visiem vien un tā pati, jo mēs esam cilvēki, un kā cilvēki mēs visi esam līdzīgi. Un ticības pārdzīvojumam ir kaut kādi līdzīgi aspekti. Tas nav tā, ka ja mēs esam dažādi cilvēki, tad mums katram ir pilnīgi sava ticība, viens runā par to, viens par to, viens par to, kā saka, viens par māti, otrs par meitu, trešais par kleitu, un jā, visiem jau ir taisnība. Nu, tā gluži arī nav. Garīgām pārmaiņām cilvēkā ir noteikts saturs. Nu, piemēram, apgalvojums, ka Dievs ir mīlestība. Tas ir noteikts saturs, tā ir noteikta pieredze. Pāvils skaidro, ko nozīmē mīlestība. Viņš nesaka, ai, nu ziniet, mīlestība, nu tas foršais, siltais, ko jūs sevi jūtat, tā jau ir tā mīlestība. Kas ir tas foršais, siltais? Nē, viņš ļoti konkrēti raksta, kāda ir mīlestība. Ja? Tātad ticībai ir konkrēts saturs, un šo konkrēto saturu ticības apliecība mēģina izlikt un teikt, te tas ir. Un mēs viņu vienkārši sakam, jā, mēs to zinām, mēs to gribam atgādināt sev, mēs to gribam apliecināt arī citiem. Un tas varbūt ir tas mazliet paradoks ar ticības apliecību. Ka sākotnēji šis teksts jau radās, nu kā visiem saprotams teksts. Un turklāt kā tāds, kas pretendē, ka mēs te tulīt paskaidrosim, kam tad īsti mēs ticam. Jūs zinat, mēs ticam uz to, ka Jēzus ir Dieva vienpiedzimušais dēls. Tajā laikā tas skan saprotam. Tam nevajag paskaidrojumu. Tam nevajag, jo šis ir paskaidrojums. Paiet 1000 gadi vai pusotrs vai divi. Kas ir šie vārdi, ko tie nozīmē, ja? Mums tas vairs sen nav paskaidrojums. Un es vēl gribu piebilst, ka tas, kas varbūt mums bieži vien iztrūkst, ir tā, ir ka mēs aiz šiem vārdiem, mēs reti, kad dzirdam to melodiju. Kas ir tā ticības apliecības melodija? Un tāpēc varbūt pareizāk būtu viņu nevis tikai skaitīt, bet ja būtu kaut kāda melodija, kurā viņi varētu dziedāt. Tad noteikti mēs daudz labāk izjust to ticības apliecības kaut kādu to veselumu un to jēgu arī. Nu, varbūt tā emocionalitāte pazūd. Jā, mēs viņu skaitām tādā tehniskā veidā. Taram, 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 taram. Tad izklausās tāda racionāli, vai ne? Bet zinām, taisnība ir, ja tur būtu kaut kāda... Tas tāpat kā tēvreizes lūkšana, ja? Tēvreizes, kad mēs viņu pasakām, un tēvreizes, kad mēs viņu izdziedam. Tur nāk mazliet līdzi tas emocionālais mūsos. Attiecīgi tā pieredze mazliet mūsos atverās vairāk. Bet vēl kāda iespēja? Jā, vispirms šeit. Nu, viss pateiktā ir tāds rodas iespējas, kad pirms 2000 gadu bija kāda reliģiska krīze, ka bija jānāk kaut kam jaunam. Ja, kā tu saki, bija tāda jūdi tā kā sekta. Nu, tad iznāk drusku pēc tādas partijas, kur izveidojusi savu jaunu programmu,
No malas var izskatīties, ka tas mistiskais pazūd un ir vienkārši vienpiedzimušais dēls, ieņemts jauna un tur kāda krīze bija viņiem? Tu to tā skaisti aprakstīji. Krīze ir visu laiku. Nav nevienas dienas pasaulē, kad nebūtu krīze. Nav nevienas dienas, kad mēs nepiedzīvotu kaut kādu ārprātu, no kura mūs vajadzētu atpestīt kādam. Tas, kas tur notiek, parādās Kristus. Parādās unikāla iespēja, kāda tik bieži neparādās pasaulē. Proti, kā mēs pagājušās reizēs runājām, tā dievišķā būtība, tā mīlestība, tas viss fokusējas piepeši vienā cilvēkā Jēzū. Un caur viņu sludināšanu, caur viņa stāstīto, darīto, tās pieredzes liesmas sāk izplatīties arī pie citiem cilvēkiem. Līdz ar to krīze ir permanenta, bet es teiktu, tajā laikā parādās pirmo reizi konkrēts risinājums. Un cilvēki sāk šīs pārmaiņas piedzīvot. Un tad ir jautājums, kā man tagad pastāstīt jums, ko tad es te piedzīvoju? A kā es varu pastāstīt? Nu, es varu kaut ko labu izdarīt, bet es arī gribu pastāstīt. Un lai pastāstīt, man jālieto valodu. Kādā valodā es runāju? Nu, tādu, kādu es māku. Kādus jēdzienus es lietoju? Nu, tos, kas ir manā rīcībā. Dieva dēls, svētais gars, jaunava, tas un šis. Un es lietoju visus tos ikdienā sastopumos visādās reliģiskās citādās vidēs konceptus, lai izstāstītu, ko es nu pat esmu piedzīvojis, cik tas bija dramatiski, kā tas mainīja manu dzīvi. Problēma ir tajā, ka tā valoda, kurā es šobrīd to visu tik skaisti izstāstu, paiet laiks, viņa vairs nav saprotama, jo tur ir ļoti daudz pārmaiņas notikušas pa vidu. Ja? Un viss, un tajā mirklī rodas problēma, ka es jums gribu pastāstīt, kā es sasitu savu ķērni, piemēram, ja? Tad man būtu mazliet tā kā jāpaskaidro laikam, kas ir ķērni. Ja? Vai visi zin, kas ir ķērni? Jā, nu te jau uzreiz parādās vairāk varianti, kas ir ķērni, vai ne? Nu lūk, un vienmēr tas ir viens sadzīvisks priekšmets tikai, vai ne? A, te mēs runājam par lieliem konceptiem. Un tad nu, mēs te sēžam un mēģinam salipināt atpakaļ tos konceptus. Bet es arī iedomājos tavs sacītājs par krīzi. Jā, tādā ziņā es domāju, ka šie lielie kristietības teksti, kuri ir nonākuši līdz mums un kas ir radušies pirmajos gadsimtos, tie iezīmē kaut kādā ziņā tādu bērnības krīzi kristietībā, kur tam visam ir nu, no pašiem sākumiem, no kaut kādas ļoti tādas tādiem impulsiem, no tādas ir kaut kam jānobazējās, jānostabilizējās. Tad mēs redzam, piemēram, kaut kādu vēl svarīgu dokumentu, kas nāk no vienas, teiksim tā, kristietības pubertātes krīzes, kas ir 14., 15., 16. Gadsimts. Tur arī kaut kas izveidojās, kaut kādi ļoti paliekoši, kaut kādas ievirzes, kaut kādi dokumenti, kaut kādas konfesijas. Nu, un šobrīd mēs esam 20. 21. Gadsimts, kas savukārt ir kaut kāda varbūt tāda, nu, kad tā jaunība ieiet tādā jau tādā brieduma fāzē, kur tagad tu saproti, kas man dzīvē ir jādara, kas ir tie galvenie uzdevumi, kas ir tā dzīves lieta. Un viss var būt, ka mēs arī no šī laikmeta iziesim ar kaut kādiem lieliem paziņojumiem vai tekstiem vai kaut kādiem uz nākošajām paudzēm derīgiem tādiem, nu, jā. Nu, jā. Un tad arī. Man ir īsts jautājums. Rīgā ir sakrālo lietu muzejs, kur ir Turīnas līķauts. Vai tur pastāv kaut kāds autentiskums ar Kristus tēlu? Un vai teoloģijā tiek meklēt kaut kādi jauni veidi autentiski materiāli? Nu, Turīnas līķauts Rīgā pavisam noteikti neatrodās, jo oriģināli viņš atrodās Itālijā. Bet iespējams, ka tur ir kāda replika, kāds, teiksim, kāda kopija no tā, un tīri tehniski joprojām šis jautājums nav atrisināts. Nav īsti
līdz galam skaidra šī attēla izcelsme. Tā tad runa ir par tādu diezgan lielu audeklu gabalu, uz kura ir tāds grūti saskatāms attēls, bet tad, kad viņā iedziļinās, tad var nojaust, ka tur ir redzams kails vīrietis ar šādu sakrustotām rokām, kuram uz acīm ir bijušas uzliktas kaut kādas monētas, un tā leģenda ir par to, ka tas ir oriģinālais Jēzus līķauts, kurā viņš ir bijis ietīts, un ka tas nospiedums tur ir tādā pārdabiskā veidā palicis, bet nedz Vatikāns, kura rīcībā un kam pieder šis līķauts, nedz Vatikāns izsaka kategoriskus apgalvojumus par tā autentiskumu, nedz zinātnieki spēja izteikt kategoriskus apgalvojumus, spekulācijas un versijas ir dažādas, bet atkal jautājums, kas ir mūsu fokus? Un cilvēka interese atrast kaut kādu fizisku pieturas punktu dažādu relikviju veidā, šī interese cilvēkā ir absolūti dabiska. Mums ļoti gribās, lai mūsu pārliecības tiktu apstiprinātas ar kaut kādām lietām, kuras mēs varam aptaustīt, ieraudzīt un tam līdzīgi. Bet tur ir vienmēr tā nelielā bīstamība, ka ja mēs pārlieku fokusējamies uz šīm ārējām lietām, nu tā ko mēs darīsim vienā brīdī, kad atnāk zinātnieki un teiks, ziniet, nu piedodiet, tas ir no 14. Gadsimta tomēr viens viltojums. Vai tad tāpēc sabruks mūsu ticība? Nu tāpēc kristietība nekad nav visu to savu kārti mēģinājusi likt uz kaut kādām taustāmām relikvijām vai lietām, bet vienmēr apgalvojusi, ka tā dziļākā pārliecība, tai ir jāveidojas mūsu pieredzes rezultātā. Tajā, ko neviens tev nevar atņemt. Nu, tam, ko tu pats esi piedzīvojis, izgājis cauri, izjutis, sapratis, to tev neviens neatņems. Ja tev ir šāds auds, vai šāda relikvija, vai šis, vai tas, vai glēzna, vai ikona, vai tas, un ja tas tev palīdz tavu ticību uzturēt dzīvu, ja tas tev palīdz to aktualizēt, lieliski. Ja? Tāpat kā mēs sakām ticības apliecību, tā atgādina mums par mūsu ticības pirmsākumiem. Mēs skatāmies uz krustu, mēs skatāmies uz altāru gleznu, mēs skatāmies uz izstātītu Turīnas līķautu, mēs skatāmies uz relikviju, kurā tur ir kaut kāds gabaliņš no Kristus krusta. Tie visi ir tikai palīgi līdzekļi, lai palīdzētu mums turēties mūsu iekšējā pārliecībā par to, kas ir īsts, kas ir patiesi. Nu, arī faktiski šie vakari nav domāti nekam citam, kā palīdzēt mums saprast, sasinhronizēties ar savām domām, ar saviem konceptiem, saprast, kas kā darbojās, kā kas būtu jāsaprot, lai tā mūsu ticība kļūtu mazliet noturīgāk un stiprāk, un mēs saprastu, ka mēs aizvien esam uz pareizā ceļa, pareizajā vizienā.